Melni dūmu mākoņi aizklāj debesis pār Gazas joslas ziemeļiem. Izraels armijas tanki kājnieku pavadībā arvien dziļāk virzās Džabalijas pilsētas sirdī. Uz viņiem tiek šautas pretanku raķetes, mestas granātas un krīt minmetēju lādiņi. Palestīniešu teroristiskais grupējums Hamas izrāda sīvu pretestību un paziņojuši, ka cīnīsies līdz beidzamajam vīram. Izraels armija šeit cīnās jau no pirmajām iebrukuma dienām, taču virzība ir ļoti lēna. Viņi to skaidro ar sarežģīto un labi nocietināto Hamas tuneļu sistēmu, kas atrodas gan zem dzīvojamajām mājām, gan kanalizācijas sistēmā. Kaujinieki apšauda Izraels karavīrus no visām pusēm, un tas reizēm izraisa haotiskas apšaudes. Tāda notika arī šodien, kad Izraels tanka raidīts lādiņš trāpīja savējiem. Bojā gāja 5 Izraels karavīri. Taču saspringums vērojams ne tikai kaujas laukā. Attiecības saspīlējušās arī starp Izraels premjerministru Benjaminu Netanjahu un aizsardzības ministru Joavu Galantu. Aizsardzības ministrs uzstāja uz Izraels neiejaukšanos nākotnes Gazas joslas civilajā un militārajā pārvaldē, kamēr Netanjahu no šāda plāna neatsakās. Es nepiekritīšu Izraels militārās pārvaldes nodibināšanai Gazā. Izraela nedrīkst izveidot arī civilo pārvaldi Gazā. Aicinu premjerministru Benjaminu Netanjahu pieņemt lēmumu un paziņot, ka Izraela nevaldīs pār civilajām lietām Gazā, ka tur nebūs Izraels militārā vara un ka nekavējoties tiks virzīta alternatīva Hamas pārvaldei Gazas joslā. Izraels premjers nāca klajā ar atbildes komentāru un salīdzināja teroristisko grupējumu Hamas ar politisko partiju Fatah, kas valda pār palestīniešu rietumkrasta teritorijām. Es neesmu gatavs saistāt Hamas ar Fatah. Pēc briesmīgās laktiņa oktobrī es pavēlēju iznīcināt Hamas. Izraels armija un drošības spēki pret viņiem cīnās. Kamēr Hamas netiks sakauts, neviena cita puse neiejauksies, lai pārvaldītu Gazas civiliedzīvotājus. Noteikti ne Palestīnas pašpārvalde. Viņi atbalsta, veicina un finansē terorismu. Es neesmu gatavs aizstāt Hamastānu ar Fatahstānu. Cīņas turpinās arī Gazas joslas dienvidos, it īpaši Rafahas pilsētā. Taču turpēc Izraels armijas ziņām nenotiek nekādas armijas virzība uz priekšu. Ielu kaujām pa vidu cieš daudz civiliedzīvotāju. Gan Gazas ziemeļos, gan dienvidos karadarbības zonā ir bēgļu nometnes, un cilvēki jau vairāk kārt devušies drošāku vietu meklējumos. Taču karš viņus katru reizi atrod no jauna. Kristaps Vanaks, Latvijas televīzija.